Tu esi tas, ko tu ēd, un kā apgalvo speciālisti, tad vispareizāk un visveselīgāk ir ēst to, kas izaudzis tepat mūsu laukos arī pļavās un mežos. Par to visu stāstīsim sestdien 24. Septembrī 2012. Aizputes televīzijas raidījumā Tavs dzīvesveids ir dabas daļa, kurā arī gatavosim veselīgās fitnesa bumbiņas un brīvā dabā cepsim biškrēsliņu pankūkas. Raidījumu atbalsta Latvijas vides aizsardzības fonds.